klasisko mūziku runāsim, jo klasiskās mūzikas sabiedrībā opera mūzikas svētki ir kļuvuši par vienu no, es gribētu teikt, prestižāko notikumu Latvijas kultūras kartē. Tā gan, un jūlija izskaņā Siguldā notiks jau 29. Siguldas opera mūzikas svētki, un šorīt svētku rīkotājs Dainis Kalns pie mums, bet ne viņš viens pats. Arī baritons Kalns Kalniņš un pianists Vents Zilberts ir mūsu viesi. Labrīt! Labrīt, kungi! Labrīt! Labrīt, prieks redzēt 28. 29. un 30. jūlijas Sigulda opera mūzikas svētki. Daini, jums kā šo svētku tēvam jautājums, kādas jums pašam šobrīd ir tās sajūtas pirms 29. svētkiem? Esmu ieradies ar lielu laimu sajūtu. Vakar redzēju tādu brīnumu, ka savu 80 gadu mūžā neesmu piedzīvojis. Ieradās Ukraiņu dziedātāji, dziedala skalā, Augsburgas festivālā, ar tādu balsi, ar tādu temperamentu, ar tādu daudzveidību, tik aktieriska, tik plastiska, nekad neesmu ne Trepko, ne Asmik Grigorjan. Mūsu Latvijas skatītājiem ir tāda laime redzēt, un viņi ierada, ziniet, kā tāpat gandrīz kā Jānis Pavils otrais. Viņš noskūpīja zemi, kad ieradās. Viņai pirmais vārds bija paldies Latvijai par atbalstu Ukrainai. Kolosāls cilvēks. Nu, un tas ansamblis būs fenomenāls, jo viņai partneris ir Fausta lomā viens izsauts franču tenors, kas nu, diez vai labāks Fausts ir, bet mūsējie vīri arī ir viņiem līdzvērtīgi. Nu, pat jau nesen dzirdējam Rihardu, ja? Jānis Apenis pierāda, ka viņš ir ne tikai varens vīrs, bet arī lirisks. Un Kalvis arī izrādē piedalās. Viņš apsirinās to, ka nav maz un liela loma, ir tikai liela un maza dziedātāja. Un viņš ir visumā liels gan augumā, gan varenībā. Kalvis, starp citu, ar kādām emocijām jūs gaidat festivālu? Ļoti saviļņotām emocijām, jo 28. jūlijā būs tāds nozīmīgs notikums, atklāšanas koncerts ar nosaukumu Kalvja Kalniņa Benefice. Nu, tāds ļoti... Es domāju, manuprāt, ko jūs sajūtat, kad jūs redzat tādu uzrakstu? Jā, nu, Benefice nāk ar... Tas pats vārds Benefice nāk klāt ar ļoti lielu pievienoto vērtību. Mm. Un nu, šogad ir tas gads, kad to pievienoto vērtību es varu dot. Nu, Benefice ir veltījums pirmām kārtām. Un veltījums būs visiem maniem siguldiešiem. Es pats esmu dzimis audzis Siguldā un vienmēr esmu uzskatījis sev par šīs skaistās pilsētas patriotu. Un šis jau būs 10. Gads, kopš es ar savu balsi papildinu Siguldas opera mūzikas svētkus. Un koncertu programmā jūs dzirdēsiet lielāks, mazāks atsaucis uz visu šo 10 gadu laikā piedzīvoto. Ja tieši gribēju prasīt, esat Siguldiets un 10 reizes jau uzstājieties Siguldā opera mūzikas svētkos, vai tas uzliek tādu papildu atbildības latiņu varbūt pret vietējiem iedzīvotājiem, pret viesiem, kas ierodas uz šiem svētkiem? Es domāju, jums no sveša tas teiciens, ka mājās uzstāties ir krietni grūtāk nekā kaut kur citur. Nu, tad dzimtajā pilsētā uzstāties ir vēl grūtāk. Bet Kalvis jau ir pieredzējis, viņš ir Belvederes finālists, ja, kur arī ir liela konkursa, lai vajadzēja izturēt. Un, nu, viņš ir pieredzējis, lai gan jauns, bet skan labi. Bet tur būs īsta tāda burvīga muzikas mozaika. Tur būs ļoti interesants trompetis. Mums ir bez Gunāra Rozenberga jau tagad cits parādījies, Bruno Anšāns. Tur būs Vents Zilberta vārdiem runājot, varbūt šobrīd Latvijā izcilākais violnieks Dainis Medjaņiks, latviečs. Pasaulē pieprasīts, ļoti skaists vīrietis. tas nav mazsvarīgi, bet sakiet, Kalnakungs, tad sajūt, ka jūs gadu no gada to latiņu tomēr vēl liekat vēl augstāk un vēl augstāk. Un nākamgad jau 30 gadu svētkiem. Kur tad vēl augstāk aiziet uz 30 gadiem? Es paziņoju pilnīgā nopietnībā, mani spēki nav bezgalīgi. Es šogad saku ar Dievas Siguldai, jo tiešām spēki ir izsmelti, ja nav bezgalīgi. Man aicina cits radoši idejas, kurām es nespēju pretoties. Nu, Kalnakungs, tā ir viena tāda traka ziņa. Nē, šogad ir... kas man gribēs kaut ko par turpmākajiem gadiem runāt, tas kļūst par mani ienaidnieku. Bet jums pašām prieks par to, ko ir izdevējis sasniegt? 35 gadi ir izturēti par ķirurgu darbam. 500 cilvēku komanda.
Un tas nav valsts pasākums. Šim pasākumam jākļūst pa valsts pasākumam tāpat kā dziesumsvērk. Mums ir trīs svērki Latvijā. Ziemassvērk, dziesumsvērk un operasvērk. Un operasvērkiem arī jākļūst par valsts pasākumu. Mēs pilnīgi pievienojamies šai jūsu pārliecībai. Ar visu cieņu. Skanīgi vārdu, protams, visu cieņu par to, kas ir izdarīts. Kaut kas muzikāls ir apsolīts arī šajā rītā mums un skatītājiem. Kalvi, ko dzirdēsim? Jā, nu kas var būt labāks par uzstāšanos 8:00 no rīta nacionālajā televīzijā? 8:00 un nu jau 19 minūtes, es jūs precizēšu. Labi, jūs dzirdēsiet Dona Žuāna šampaniešu āriju no Mocarta operas Don Žuāns. Lai skan. Finga dal vino, calda la testa, una gran festa fa preparar. Se trovi in piazza qualche ragazza, te con gurguella cerca menar. Te con gurguella cerca menar, cerca menar, cerca menar. Senza alcun cuor nella danzia, chi il minuetto, chi la follia, chi la le manda fare ballar. Chi il minuetto fare ballar, chi la follia fare ballar, chi la le manda fare ballar. Ed io fradanto dall'altro canto, con questo quella d'amareggia, amareggiar agli emalista come mattina d'una decina devi ammentar agli emalista come mattina devi ammentar se trovi piazza qualche ragazza te con gruppella cerca menar agli emalista come mattina d'una decina devi ammentar senza alcun orde la danza sia chi il minuetto chi la follia chi la lemanda fare ballar Emalista, come mattina d'una decina devi ammentar, d'una decina devi ammentar, d'una decina devi ammentar, devi ammentar, devi ammentar, devi, devi aumentar. Nu, jaudīgs rīta iesākums gan jums, gan mums. Protams, es redzēju to prieku un to dzirkst arī jums, Daina, acīs par to visu, kas ir sasniegts un par to, kas gaidāms arī šogad 28., 29. un 30. jūlijā. Tiešām paldies un lai šie svētki izskan ļoti labi un ļoti skaisti. Es drīkstu to mazu sveicieniņu nodot. Es zinu, ka šorīt no rīta skatās viena no manām vislielākajām fanēm. Es gribēju nodot lielu sveicienu savai vecajai mammai. Ruķīti, čau! Sveiciens vecajai mammai. Sveicieni arī no mums vecmammai. Paldies, paldies. Paldies, lai izdodās. Nu, nepalaišu šito izdevību gadam. Diez vai vēl kaut kas tika grandios Seguldā drīzumā būs.